Dabā ir jādodas tādēļ, ka tas ir viens no visefektīvākajiem veidiem, kā sevi saglabāt cilvēcību, jēdzīgu domāšanu, pasaules uztveri, stiprināt savu garu, dvēseli. Moderni mūsdienās to sauc par mentālo veselību, terapiju. Pirms 20 gadiem neviens tādas vārdas nelietoja. Ko mēs katrs saprotam ar došanos dabā, kā mēs to redzam, tas ir cits tās. Bet tas iemesls ir, manuprāt, lai veids, kā mēs varam saglabāt sevi, cilvēcību, vairot sevi labo, saglabāt skaidru prātu, normālu pasaules izpratni. Tiem cilvēkiem pirmie soļi varētu būt, ko es viņiem varētu ieteikt, izlasīt, piemēram, sākt kaut vai ar garšas pasauli, raidienu gatavošanu. Došanās dabā ir kaut kas vairāk par apdedzinātām desiņām un ziesmiem, un skaties, kā man desiņa iekrita uguns, kurā nokrita pa zemi un tam līdzīgi. Caur kulināro pasauli pagatavot svētku maltīti dabā, tas jau būs kolosāls pirmais solis cilvēkiem, lai saprastu, sajustu tās labās emocijas, kā viņi jūtas tajā dabā, tie cilvēki. Un būs kolosāla piedzīvojuma sajūta, bāc, man tur caur garšas pasauli iepazīt dabu. Tas ir viens no veidiem, kā es varu ieteikt. Pilnīgi noteikti nevajag skatīties internetā jocīgus visādus video, nevajadzētu iedvesmoties no visādiem muļķīgiem izdzīvošanas šoviem un tam līdzīgi mēģināt kaut ko tādu atdarināt un tam līdzīgi. Tas ir viens no veidiem, kā jebkurš to var uzsākt darīt dabai nekaitējot. Došanās dabā. Jo, nu, es pieļauju, ka ir arī dažādi līmeņi tam visam, tai došanās dabā tā varbūt vienkārši pastaiga, tas varbūt arī vairākas dienas, ko pavada mežā. Un kā cīnīties, teiksim, ar tiem cilvēkiem, nevis cīnīties ar cilvēkiem, bet kā cīnīties ar tiem aizspriedumiem, tiem mītiem, kas varbūt ir ar šo dabas tēmu saistīti. Nu, jā, ļoti labi, tie aizspriedumi mīti ir lielākoties tiem cilvēkiem, kas dzīvo kaut kādā ļoti iedomātā komfortā, mājas apstākļos, siltumā un tamlīdzīgi. Jā, mums Latvijā ir tāds stereotips mīts, ka doties pārgājienā ziemā ārā un nakšņot mežā, ka tas uzreiz tiek sauc par kādu izdzīvošanu vai tamlīdzīgi. Nē, to var darīt arī pilnīgi normāli, tāpēc, ka patīk būt ārā, sagaidīt tumsu mežā, paklausīties kā lauskas steigā riņķī, paklausīties kā dzeņa klauvē, paklausīties to vientulīgo mieru. Jo tas, kas mums liekas šausmas, piemēram, citās valstīs, tas vispār nav nekas, kaut kā, piemēram, paskatīsimies Aļaskā, kā cilvēki dzīvo, tur mēs esam vispār ļoti tālu no tā, cik tu cilvēki tur dzīvo. Došanos dabā nevajag skatīties caur militāro prizmu, nevajag to var darīt, bet tāds ikdienas cilvēks, kuram darbs vispār nekādā veidā nav saistīts ikdienā ar došanos ārā, vai arī došanās dabā ir kaut kas vairāk arī par kartupeļu vagām vai malkas sagādāšanu. Tas, protams, arī ir, bet uz došanos dabā nebūtu obligāti jāskatās caur militāro prizmu, caur kaut kādu mednieku prizmu un kaut ko tam līdzīgi, bet uz to var skatīties arī kā uz pilnīgāko labsajūtu. Meklēt sevi un sajust to savu vietu dabā. Man ļoti patīk tad, ka ir kādi stihiskie laikapstākļi Latvijā. Un kādas vētras vai kaut kas tāds izteikts, tad visus noliek pie miera, visi saprot savu vietu. Daba parāda, tad visi ah, jā. Katram gadalaikam ir savi plusi un savi mīnusi. Vasarā tie būs kukaiņi, daudz vairāk uzbruks un tamlīdzīgi, bet vasarā daudz patīkamāk būs doties laiva braucienā nekā šobrīd. Šobrīd tas būs daudz aizraujošāk to darīt pa upēm, kuras vēl nav aizsaušas, jo upes var redzēt skatus, tādus, kurus mēs vasarā neredzēsim. Kokiem lapas ir nobirušas, redzēsim stāvkrastus, redzēsim kaut kāds bebrāles, ko mēs vasarā visticamākais nepamanīsim. Un, jā, tad varam pavērot to, kā daba dzīvo ziemā. Tāds labāks, sliktāks, tā manā pasaulē tāds nav. Visos gadalaikos var doties ārā. Nevajadzētu dabai darīt pāri. Nevajadzētu notarboties ar māžošanos. Jā, ar kaut kā tam māžošanos. Ko nozīmē māžoties? Tas ir, gribas iekurināt uguns, kur tad neplēsiet no augošiem bērziem bērzi tāsas. Pilnīgi elementāra lieta, bet kā? Man taču vajag iekurināt uguns, kur zinām, daudzi zina, ka bērzi tāsiņi to var izdarīt, bet nevajadzētu tās bērzi tāsas plēst no augošiem bērziem.
kaut vai tik elementāra lieta. Vai arī pavisam svaigus augošus kokus ilgās nest. Jā, nu, piemēram, daudz, tos, ko es klaiņojot veido maršrutus pa mežiem, ik pa laikam redzu, kāds ir kaut kur kaut ko būvējis un darījies. Un, tad apsiet tos striķus vajadzētu arī tā kā, no kokiem nolasīt nost. Nevajadzētu naglas ņemt līdzi uz mežu plēves, nevajadzētu ņemt, nu, ja ņēmam, tad nu, aiznesam atpakaļ. Un, piemēram, tie, kas tēlo tos izdzīvotājus, piemēram, tos kokus, koku materiālus, ko izmanto, nu, tos būvmateriālus varētu nevis lasīt visus kokus pēc kārtas, bet veidot, piemēram, meža attīrīšanu, retināšanu, kaut ko tamlīdzīgi, kādas krūmas griezt ārā, nevis potenciāli labus kokus. Tādu prizmu, es nezinu, vai Latvijā kāds vispār skatās. Šo tā saucamo rekreācijas nozari. Toties dabā, protams, var ik viens. Katram ir jāsaprot vai jāsajūt vai jāizdomā, ko tajā dabā vēlas darīt. Ja grib braukt ar laivām, tad vajadzētu sākumā vismaz satikt cilvēkus, kas ar laivošanu nodarbojas. Lai pastāst kādus 10 veidus, kā upē var nomirt. Tā! Nu, kas tad tur laiva turās virs ūdens, ir jābrauc, kas tur? Nu, tā Latvijā mums ir, mums upes ir ļoti piedodošas, lielākoties uz visādām muļķībām, nezināšanām. Nu, lūk. Nu, tad, nu, kā minimums, painteresēties nedaudz, veidot tos izpratni par to, ko jūs grasaties darīt. Došanos dabā mēģiniet pievienot nevis tikai to saltīgo, savu es pabarot, bet atrodiet kaut kādu pievienoto vērtību tam, ka jūs dodaties dabā. Nu, tāds ļoti vienkāršs elementārs izdarāms, bet tu sāsiet atkritumus pa ceļam, ko redzēt. Nu, vismaz dažus. Tā jau būs maza pievienotā vērtība. Un tam, ko, nu, tam jūs notikumam dabā, piemēram. Jā. Labi. Labi. Paldies tev. Paldies.